ko ēda Rainis vai Aspazī arī gatavoja? Uz šiem un arī citiem ar šo izcilo latviešu personību radošo izpausmu saistītiem jautājumiem atbildes varēja gūt muzeja naktī Kuldīgā. Muzeja pagalmā darbojās vairākas darbnīcas, kurās apmeklētāji radīja savu dzejoli, kas veidots no dzejnieku dzejas rindām. Izmēģināja sazināties ar Morzes ābetes palīdzību. Muzeja telpās ieklausījās Raiņa un Aspazīs dzejas lasījumā. Gida pavadībā devās nakts ekskursijā pa Kuldīgu. Uzņēmīgākie varēja arī uzjāt stikla kalnā. Šogad mūsu īpaši muzeja nakts ir tāpēc, ka mēs esam atbalstīti ar kultūra kapitāla finansējumu. Līdz ar to muzeja nakts var būt tik kuplāka un daudzveidīgāka nekā citus gadus. Tas arī tāds tā kā pienesums, jo šogad visa valsts svin šo Raiņa un Aspazīs dzimšanas dienu. Un līdz ar to arī muzeja nakts, protams, tiek kuplina Raiņa un Aspazīs dzimšanas dienu. Viņi mīlēja Latvijas dabu un ēda vietējos produktus un ēda zaļumus, jo mums ir tāda avots no 20. Gadiem, kur ir stāstīts par to, ka jāēda ir zaļumi. Ka gatavoju arī līdzīgas salātu mērķis, kā mēs tagad gatavojam. Tad arī es domāju, ka Rēns gan jau kad arī kaut ko tādā mērķi. Un kā jau svinībās bija arī mielasts. Muzeja pagalmā bija baudāma gan padurnieku sarūpētā koča, gan sadarbībā ar virtuves studiju tapušie ēdieni un dzērieni, kas garšojuši dzēniekiem un pieminēti viņu darbos. Piemēram, Rainim aktuāli tā kā ir divi ēdieni, kas parādās viņa tā kā dzējā. Tās ir piemēram zivis un zupas, tā kā tiek daudz pieminētas zupas un dažādas maizes. Piemēram, tā kā rausīši, klaipiņi. Skatoties informāciju par to, kā viņiem gāja trimdā, piemēram, kastaņolā, tad jā, Aspazī arī gatavoja. Un tas, par ko viņi visvairāk sapņoja, bija tad, kad kāds atveda ciemos rupmaizi no mājām, jo tur nebija tā kā pieejams. Es pagaršoju augšā tur tās zaļuma maizītes un salātiņas, un viss bija ļoti jauki. Un nospēdām, kad laikam Rainis tāpēc tāds vārš bijis, ka viņš tādus zaļumus vairāk ēdis, ja? Bet no Aspazī laikam kaut ko bišķiņ citu, viņai tā miesa bija vairāk tā kā uz kauliem. Bez Kuldīgas noda muzeja darbinieku organizētajiem pasākumiem pilsētas dārzā un muzeja ēkā bija iespēja apmeklēt arī plašu citu iestāžu piedāvājumu. Kuldīgas mākslas namā, Līvijas Rezevskas izstāžu zālē un Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijā bija skatāmas izstādes. Savukārt 1905. Gada parkā bija izveidotas vairāk gaismas instalācijas. Skatāmies, kad visi aktīvi rosās, kad Kuldīgā ne tikai tiek domāts, kad iet muzeja aiznāk ārā, bet arī par to, kas apkārt notiek muzejiem, tā kā par kultūras dzīvi un arī par bērniem. Arī Kuldīgas novada domas ēka bija atvērta līdz pusnaktī. Interesentu to izstaigāt kopā ar domas priekšsēdētāju Ingu Bērziņu netrūka. Muzeja arī ir ļoti atsaucīgi un cilvēkiem rodas arī lielāka interese par tām ekspozīcijām. Ja senāk cilvēks ar vārdu muzejs saprata kaut kādu putekļainu artefaktu krātuvi, tad tagad viss ir tā, ļoti pieejams, jebkuram cilvēkam ir iespēja paskatīties. Tas tādu atvērtību savstarpēju veicina starp muzeju un apmeklētāju. Nokvēpusi lampas skārda, galdiņš virsū poda suķe, Danīkā uz burvju vārda. Muzeja naktī arī režisora un aktrise Dace Priede un Ingūna Svara aicināja izbaudīt literāru muzikālu pasākumu Rainis un Aspazī dvēseles stīgās. Kuldīgas bērnu un jauniešu centrs bija izveidojis uzvedumu pēc Aspazīs dzejas motīviem Mūzes kambarītis. Savukārt Kuldīgas brīvdabas kino tika rādīta animācijas filma Zelta zirgs. Ieva Benefeld, Jolanda Hercenberga, Ins Folkmanis, Skrundas televīzija.